Diagnoze vēzis visbiežāk rada spēcīgu apjukumu. Kā dzīve veidosies turpmāk, cik daudz tās vispār atlicis, kāda būs ikdiena un kas mainīsies attiecībās ar sevi, ar apkārtējiem. Taču nemazāk svarīgi ir tādi praktiski aspekti kā drošība un dzīve bez aizspriedumiem darba vidē. Tomēr bieži šajā jomā klājas visai smagi. Pētījumā noskaidrots, ka Latvijā katrs trešais smagi slimnais darbinieks baidās par nopietno saslimšanu, teikt darba devējiem. Tāpēc šis būs stāsts par globālu iniciatīvu, kuras nosaukums ir Strādājot ar vēzi. Tā mudina atbalstīt saslimušos darbiniekus, arī veicinot komunikāciju uzņēmumā. Neatkarīgi, vai tas ir liela vai pavisam maza izmēra biznesa. Ja un uz interviju mēs aicinājām biedrības dzīvības koks valdes priekšstādātāju Gunitu Bērķi. Labrīt! Labrīt! Droši vien jāiesaka ar to, ka šī ir globāla iniciatīva, kas pasaulē nav jaunums, taču un pārāk sena tā arī nav. Tas, es, ja nemaldos tikai no pagājušā gada, ir aizsākt, iedodiet lūdzu kontekstu. Kā un kāpēc tā iesākās? Šī iniciatīva sākās tik aizsākt pagājušajā gadā, kā jūs jau pareizi teicāt, un tā sākās ar to, ka liela uzņēmuma vadītājs uzzināja, ka viņam ir diagnoze vēzis, un viņš saprata, ka kā jūtās darbinieks, kuram ir vēzis, un pie viņa vērsās cilvēki ar jautājumiem, kā dzīvot un kā viņš tiek tam pāri. Viņš saprata, ka darba vidē nav pietiekami daudz šo te, nu, teiksim, atbalstošo mehānismu, lai cilvēki justos labi, arī strādājot ar šo diagnozi. Jo es gribu teikt tā, ka šobrīd vēzis, tiemžēl, kļūst jaunāks. Un apmēram 50% gadījumi ir līdz tā sauktajam pensijas vecumam. Tas nozīmē, ka mums ir jārēķinās ar to, ka mums ir jāstrādā, mums ir jānodrošina savu ikdienu, un mūsu darba vidē darbs paņem tomēr ļoti lielu dzīves daļu, un līdz ar to ir jājūtās arī drošam šajā te darba vidē. Un tieši tāpēc šī iniciatīva ir sākusies ar tādu ideju, ka tas arī mazinās pirmkārt stigmu, pret vēzi kā tādu, un otrkārt cilvēkiem ļaus saglabāt nu, dzīves kvalitāti arī slimības laikā un pēc slimības. Bet pētījumi tomēr liecina, ka 35% par savu nopietno saslimšanu darba devēja neinformē. Kāpēc tā ir? Cilvēki baidās zaudēt darbu, un vēl, ziniet, ir arī viens tāds, mēs dzīvības, ko kā mums notiek šīs te psihosociālās rehabilitācijas programmas, tur bieži cilvēki arī stāst par to, kā viņi jūtās ar vēzi, ar šo slimību, gan strādājot, gan sociālajā, gan nu, mājās ģimenes vidū, un ir tā, ka ļoti bieži arī tai darba vidē neatklāja to slimību, tāpēc, ka baidās no žēlošanas, jo kolēģi nezinu, kā izturēties pret cilvēku, kuram ir šī diagnoze. Un, nu, joprojām tā ir stigmatizēta, joprojām ir stereotipi, un ja kāds pasaka, viņam ir šī smagā slimība, tad cilvēki nezin, kā rīkoties, un vai nu pārspīlēt optimistiski sit uz plecu un saka, nu, tikai viss būs labi, vai arī skatās ar žēlumu, kas vēl jau tā traucē, nu, normāli dzīvot. Bet kā to smalko līniju atrast, es domāju, jūs ikdienā vadāt arī šo atbalstu biedrību dzīvības koks, kas pārstāv vēža pacientus Latvijā, nu, teikt, sastopaties bieži gan ar šīm izjūtām, gan ar psiholoģisko nospiedumu, gan ar dažādām situācijām. Kā rast to pareizo valodu, kas nav no vienas puses žēlošana pārmērīga, un no otras puses tāda skarba, cieta, varbūt, nezinu, ignoranta pieeja, ko jūs teicāt, cilvēki baidās zaudēt darbu, tāpēc nerunā par to. Es gribētu teikt tā, ka ir jābeidz pret vēzi izturēties kā pret nāvējošu slimību. Tā ir hroniska slimība, un tā pret to arī jātiecās. Tā ir ārstējama, to var ārstēt, un tieši tāpēc ir arī šī iniciatīva, kas arī darba vidē aicina būt atbalstoši un palīdzēt cilvēkiem tikt ar to galā. Ir vienkārši racionāli un saprātīgi pie tā jāpieiet, un ir jāklaus ārsti, un arī apkārtējiem ir jābūt atbalstošiem tādējādi, ka nevis pārspīlēt optimistiski sit uz plec, bet būt iejūtīgiem, varbūt kādreiz kaut ko izdarīt kolēģi vietā, varbūt, ja nepieciešams, ja redz, ka kolēģim ir grūti vai kolēģei pēc ķīmijterapijas vai kādām operācijām piedāvāt kaut ko atnest, aiznest, kaut kādu attālināt darbu piedāvāt un tam līdzīgi. Tas saprātīgums ir tik vienkārši lieta, bet to tik grūti ir iemācīt. Jā, ir saprātīgi jāpiet, un es to arī jūtu. Mums ir arī tāda brīvprātīgo mentoru kustība, arī šīs iniciatīvas laikā ir aicināt un, teiksim, mentoringu attīstīt kā tāda arī darbvidē. Un es jūtu, ka cilvēks zvana mums.
Un tad, kad viņš ir satraucies, viņš ir uzzinājis diagnozu vai uzzinājis, ka tuviniekam ir diagnoze. Un ja es tā vienkārši racionāli jautāju, kāda jums ir diagnoze, kad jūs uzzinājat, kur jūs ārstējaties, neuztraucaties, tas viss ir ārstējums. Un tam līdzīgi cilvēks nomierinās. Ja? Un tas nozīmē, ka, ja cilvēks ir mierīgs, viņš var spēj arī nu, labāk būt līdzastīgs tajā ārstēšanas procesā un var labāk atgriezties pēc ārstēšanas dzīvē. Par iniciatīvu vēl runājot, varbūt ieskicējiet tos atbalsta virzienus tādus. Nu, tas atbalsta virziens pirmais jau ir mēģināt lielos darbu kolektīvus, un ne tikai lielos, kā jūs jau ievadā teicāt, piebiedroties šai iniciatīvai un paskatīties uz saviem darbiniekiem, vai nav kādam nepieciešam šim te atbalsts, vai kāds neiet caur šai grūtajai slimībai. Tātad pirmkārt tas varētu būt gan finansiāls atbalsts, ko var piedāvāt, jo diemžēl slimībai līdz nāk šis te dažādās nepieciešamības arī finansiāli izdevumi. Tas varētu būt arī emocionāls atbalsts no kolēģiem. Tie varētu būt apzināt kaut kādas veselības lekcijas, ko mēs varam lasīt darba kolektīvā un tam līdzīgs. Ap citu, runājot par vēzi, tas ir jau zinātniski pierādīts, ka arī fiziskās aktivitātes pat ārstēšanās laikā palīdz ārstēšanās šo te kvalitātu un rezultātu uzlabot. Ja? Tā kā tas viss ir, var arī, piemēram, palīdzēt darbiniekam pārkvalificēties, ja ir nepieciešams, ja ir grūtāk, piemēram, nezinu, pildīt iepriekšējos darba pienākumus, jo nav jau noslēpums, ka arī tās terapijas ir ļoti smagas un terapijām ir īslaicīgi un ilglaicīgi blakus efekti, kas var apgrūtināt kaut kāds iepriekšējo nu, darbi. Konkrēt pienākumu veikšanu, tieši tā, kaut kas jāpamaina. Tā, jā, varbūt tas jā. Daudz pat neprasa darba devējiem, nedaudz pamainīt šo konfigurāciju. Tā kā ir ļoti daudz un dažādi veidi, kā var veidot atbilstošo vidi, lai darba kolektīvā tas netiktu slēpts, lai tas tiktu uztverts nu, saprātīgi un normāli, un lai cilvēks justos labi un varētu labi un kvalitatīvi strādāt un justies. Tas ir galvenais. Par praktiskajiem soļiem, kā var pievienoties iniciatīvai? Iniciatīvai var pievienoties, ja mēs ejam uz mājaslapu, kas ir publicis grupas mājaslapa, un šajā mājaslapā var arī par plašāko iniciatīvu izlasīt plašāk un arī kā pievienoties šeit Latvijā iniciatīvai. Paldies, ka atnācāt, izstāstījāt, atklājāt šo, kas daudziem es pieļauju arī mūsu mājās bija jaunums un atgādinājāt šo vienkāršo, bet nu, varbūt jā, līdz ieviešanai vēl sarežģītējamo ceļu, kā būt vienkārši saprātīgiem un nu, izprotošiem un nevis varbūt pārliek žēlojošiem vai norobežojošiem no diagnozes vēzes. Paldies. Paldies.